Re, viss ēters ir te! Līdz decembra vidum tiksim galā ar negludumiem un Ziemassvētkus jau varētu sagaidīt ar jaunu valdību. Tā, neraugoties uz iepriekšējām grūtībām, cer nākamās valdības veidotāji. Jaunā vienotība, apvienotais saraksts un Nacionāla apvienība aizvien turpina darbu pie valdības deklarācijas projekta. Vairāk stāsta Krišs Kairis. Pagājušajā nedēļā valsts prezidents Egils Levits oficiāli nominēja esošo premjeru Krišjānu Kariņu veidot arī nākamo valdību. Topošās koalīcijas partneri pašlaik turpina valdības deklarācijas veidošanas darba grupu sarunu otro apli. Partneri uzsver, lai veidot valdību, partijām nav nepieciešama 100% vienošanās par visiem tematiem. Ja ir jautājumi, par ko mēs nevaram vienoties, mēs viņus arī kolēģiāli identificējam, rakstām koalīcijas līgumā, ka tā ir katras politiskās frakcijas prioritāte, ka viņu virs. Lai gan ir tēmas, par kurām partijām vēl nav izdevies rast vienošanos, skats uz valdības veidošanas procesu kopumā ir optimistisks. Ja tā darbība un intensitāte notiek tāda, kā tā ir bijusi piekdien, arī brīvdienās un šodien, ja, tad es domāju, ka līdz decembra vidum ir iespējams šos vēl negludumus novērst, deklarāciju pabeigt, arī tad valdību šo sadarbības līgumu sagatavot un noslēgt un uz Ziemassvētkiem kā saka, uzlikt jauno valdību. Ņemot vērā, ka koalīcijas saruna process līdz šim nav bijis gluds, parādās arī šaubas par koalīcijas turpmāko nākotni. Bažas paudis, politologs Juris Rozenvalds. Atšķirības starp šo saimu un 13. Saimu ir būtiska tādā ziņā, ka šajā gadījumā, 4. Saimā, pastāv vairāki valdības. Un līdz ar to es prognozēju, ka valdība izveidosies, bet vai tā būs ilglaicīga, teiksim, 4 gadus par to izvēršanu būs. Tikmēr politiķi bažas par iespējamām grūtībām noraida. Partneri ir ļoti orientēti uz sadarbību, un es kā jaunās vienotības pārstāvs varu teikt, ka mēs arī skatāmies ar lielām cerībām uz to, kā mēs veidojam šobrīd valdības deklarāciju. Labāk, ka tie strīdi ir tagad, nevis, ka mēs to atklājam pēc tam. Tas tā kā labās attiecībās. Vispirms ir jāsaprot, kāds ir partners, un tad, kad ir skaidrs, tad var arī dzīvot ļoti ilgi kopā. Darbs pie jaunās valdības izveides notiek jau teikt 2 mēnešus. Krišs Kairis, Mārtiņš Avots, Aivars Cāns, Latvijas televīzija.